Jā, nu, man arī, protams, ir par atmiņu rezultāts. Un cik sev vienmēr atceros, tad atmiņa man ir vienmēr bijusi perfekta. Un, protams, saskaroties ar nopietnām veselības problēmām un diagnozēm, pamazām sāku pamanīt, ka atmiņa ir strauji, strauji pasliktinājusies. Bija tādi momenti, kad nevarēju atcerēties pat parastas lietas, kaut vai pierakstīju uz lapiņas. Bija momenti, kad dzīvoju vienu, divas dienas atpakaļ. Un, nu, situācija tiešām bija tik nopietna, kad sāku jau satraukties. Bija kaut kādi momenti, kad tā kā likās, ka gribu gulēt, bet pašā laikā es jau biju jau lielāko dienas daļu jau gulējusi. Jau. Izejot no mājas, vienmēr atgriezos, lai pārbaudītu, vai esmu izslēgusi tur gludeklu vai kaut kādas lietas, jo kaut kā bija tāda aizdoma, kad neesmu izdarījusi kaut gan izejot no mājas. Es zināju to, ka es esmu visu izslēgusi un visu izdarījusi. Kad bija momenti, kad gāju, kad jau varēju pastaigāt, gāju arī pastaigas pēc uz veikalu. Protams, aizejot uz veikalu, staigāju visu laiku, nevarēju atcerēties, kas man ir jāpērk. Un tā es arī, protams, bez iepirkumiem gāju atpakaļ uz mājām. Un tad, protams, man Andžejs pateica, kas man ir jāpērk, bet tad jau viņš jau pats jau gāja, jo es jau biju jau tādā nespēkā jau. Protams, tajā laikā man bija liela depresija, tiešā vārda nozīmē depresija, stress, arī negulētas naktis, kaut gan gribējās ļoti, ļoti gulēt, bezspēks ļoti, ļoti liels, pastiprināta nervozitāte. Starp citu, jā, ilgtermiņā bija dzērts saujām ibumetīns. Pāris gadus, jo dzīvoju stiprās galvas sāpēs. Un liekot to visu kopā, arī ar bērnības neizgulētiem smadzeņu satricinājumiem, sāku saprast, ka kaut kas ir jādara. Un tad, protams, tajā laikā jau man nāca jau ciemos pie manis atnāca Coral Club. Un ar to arī viss, kā Dieva dāvana, šie visi produkti. Un ko es stāvu un krītu, un vienmēr iesaku visiem pārējiem, jo nekas cits nebija nostrādājis, nekas cits nebija. Nu jā, nebija nostrādājis, kā tieši šie produkti, tieši spēka ziņā, tieši tas, ka tu vari, ka tev ir tā informācija, ka tu vari lietot viņus visdažādākos veidos, kur. Ja mēs vienkārši paskatāmies reklāmu un pērkam kaut kādā internetā kaut ko, tad tu pērci kaķi maisā, jo tu pat nezini, ko tu tur esi nopircis. Un, protams, bija, kad es izlasīju, ja, kad vajag obligāti antioksidantus, tas bija tieši manai problēmai Konzīms Q10. Protams, Coralmine, Grifonī, mans labākais draugs un lecitīna mana maize. Kad sāku lielās devās ne tikai dēļ neutrofīliem, leukocītiem un tieši šai problēmai atmiņai lecitīnu dzert, tad, protams, viss ļoti strauji uzlabojās, jo manā lecitīna deva bija 13 dienā, 12, 13. Un es pat, es, tad, kad es sajūtu rezultātu, es sapratu to, ka vienkārši ieberu un dzeru. Ja? Un tad jau pēc tam jau es sapratu, ka man jau tie rezultāti tik fantastiski, ka man vienkārši jāturpina. Protams, izlasīju to, ka A, E, B grupas vitamīni ir vajadzīgi, omega obligāti, nu, ik pēc kaut kāda brītiņa, tā kā kursa veidā. Un tad, kad mums nāca mental kurs, tad es nopūtos un pasmaidīju, un es sapratu to, ka nu, re, kur ir, re, kur ir. Tad, kad nav tev jālauza galva, jo tāpēc, ka tur ir viss iekšā. Un tad, kad iepazinos arī ar mindset, nu, tas arī visu pateica to, kad, un es varu rekomendēt cilvēkiem arī kaut vai
Coral Mine un Mindset padzert, jā, ja var atļauties vēl griponī klāt, nu ideāls savienojums, un tad pēc tam lecitīni pievienot, jeb Mental Force. Mental Force tiešām tas ir viss salikts skaisti, tu nopēc un bez problēmām vienkārši dar un baudi tos pašos rezultātus. Tas man būs viss.